This, arī vizītkārts, tātad jūs ziniet, ka es esmu režisori, es esmu arī rakstniece. Un kādā savā agrīnā lugā man bija tāda personāža, vecais gramatiķis. Viņam bija šāds teksts, viņš teica, vai tikai vienu grāmatu, tā ir vārdnīca, jo visas pārējās grāmatas ir tādas pašas, tikai vārdi ir citā secībā. Un tas joks bija domāts tā, ka kā ilustrācija tam, ka vārdi faktiski ir ļoti trausli. Vārds viens pats dar ļoti nedaudz. Ir ļoti daudz citu faktoru, kas ietekmē, kā jūs uztversiet vienu vārdu. Tātad mana tēza būtu, ja iesākumā bija vārds, tad vārds ir tikai iesākums. Un es tā kā Iga man aicināju šo inovatīvo konferenci, es domāju, es kopā ar jums uztaisīšu tādu eksperimentu. Kamēr es runāšu, es rādīšu kaut kādu vārdu. Tas vārds nevienmēr ir saistīts ar to, ko es saku. Un jūs paši varat pavērot, vai kā tas vārds izmaina jūsu uztveri. Vai jūs uztveriet savādāk, vai jūs domas aizpeld. Ko dara šis vārds, kas esot tik spēcīgs? Viens tāds liels filozofs, Marshall McLuhan, sen atpakaļ teica, the medium is the message. Un mēs arī tagad redzam, ka tas mēdījs, tas veids, kā mēs kaut ko uztveram, vai tas ir caur Twitter, vai tas ir lasot grāmatu, vai tas ir lasot grāmatu autobusā, vai lasot viņu Kindle-ā, piemēram, ļoti izmaina, kā mēs kaut kādu vārdu uztveram. No teātra es varu pateikt jums, kas ir aktieri pirmais jautājums. Un ziniet, ko tas nav tas jautājums, ko vienmēr vaicā aktieriem. Aktieriem vaicā, kā jūs to visu varat atcerēties. Tas aktieri ļoti maz interesē. Viņam pirmais jautājums ir, kāpēc es runāju? Kāpēc es runāju? Es ļoti daudz strādāju ar aktieriem, kas vispār nevers muti vaļā, līdz viņš zina, kāpēc viņš runā. Un tas nenozīmē, ka viņam ir jāzina, vai viņš spēlē slepkavu vai ierēdni, vai viņš ir pamestais vai mīļākais. Viņa jautājums ir, ko es šajā ainā vēlos panākt. Nu, es bieži strādāju ar cilvēkiem, kas sev to nevaicā, kad viņi runā. Jautājums, atbildu uz jautājumu, kāpēc es runāju mēdz būt, jo man ir taisnība. Nevis, jo es gribu panākt rezultātu X. Cilvēks, kas domā rezultātu līmenī, runā pavisam savādāk. Nu, pieņemsim, jūs gribat kļūt par Amerikas prezidentu. Jūs ziniet, ļoti maz cilvēku to izlemt, ka viņi to darīs. Un jūs paši saprotiet, tas prasīs 3 gadus, liels resurs, daudz cilvēks jāiesaist. Kas būs tā lozonga, uz ko jūs balstīsaties 3 gadus? Mēs nesen redzējām vienu. Visi došiņi zina. Yes, we can. 3 vārdi. Es varu iztēloties visu tās sarunas, kas notika, pirms viņi nonāca pie šiem 3 vārdiem. Yes, we can. Nevis you can. Vai I can. Vai kāpēc ir tas yes? Viņi ļoti mērķiecīgi izlēma paņemt šos 3 vārdus. Otrais jautājums, ko aktieris sev vaicās, ir, kad viņš uzkāp uz skatuves, ir, kur ir mana gaisma? Tā ir pirmā lieta, ko viņš grib zināt. No kurienes nāk tā gaisma, kas liek jums uz viņu skatīties, jo viņam ir ļoti daudz gaismas, viņš var arī pazust ēnās. Kur ir mana gaisma? Vai jūs uzspīdat sev to pareizo gaismu, kad jūs runājat? Kas jums dod to spēku? Turklāt viņam, protams, interesēs, kas viņam ir mugurā. Piemēram, ja man tagad būtu rozā mati un kaut kā neticam balas tērps, jūs man savādāk uztvert. Vai ja es būtu liels būdīgs vīrietis ar boksa cimdiem, jūs arī savādāk uztvert to, ko es saku. Vai nedod Dievs, kas būtu, ja es ļoti slikti runātu latviski? Ja man būtu baigājis akcents, un jūs varbūt es pateiktu kaut ko šausmīgi ģeņā, bet vai jūs to saprast? Šaubos. Jautājums aktierim arī ir, kur viņš runā, un tagad es gribu iedot Arvilim šo absurdo vārdu, mēs noliču sev visam kaut kur citu. Jūs redzat, tagad jums ir jāizvēlās, vai jūs skatāties uz šo vārdu, vai jūs skatīsieties uz mani. Un jūs, nu mums te ir visu laiku kaut kas, kas drusku novērš jūsu uzmanību, šis milzīgais ekrāns. Daudzi no jums uzstājās ar PowerPoint prezentācijām, kur bieži jūs ieliksiet to prezentāciju šeit vidū,
un jūs aiziesiet malā. Un tādā veidā jūs vizuāli sakiet cilvēkiem, tas ir svarīgāks, klausies vairāk uz to. Bet tas ir nedzīvs. Jūs esat tas, kas cilvēks pārliecināsiet. Turklāt jautājums ir arī, ko jūs dariet ar savu plastiku. Pavērojiet, kā izmainās jūsu uztver, ja es runāšu piemēram šādi. Nu, nākamā ceturkšnī būs daudz labāk. Un jums būs maz ticība, ka tā būs, bet tas ir tādēļ, ka es izdarīju šito. Vai, piemēram, paņemsim trīs ļoti skaistas vārdus. Es tevi mīlu. Es tevi mīlu. Es tevi mīlu. Es tevi mīlu. Paskatāties, ko izdarīja tikai šis, šis un šis. Ļoti izmainīja jūsu uztveri. Ļoti labi priekšu. Ir arī ļoti tukši vārdi. Vārdi, kurus mēs lietojam, ka mēs zinām, faktiski paši zinām, kamēr mēs viņus sakam, ka viņi nevienu nepārliecinās. Viņi ir par garu, vai viņi ir nodrāst, vai viņi mums šķiet, ka viņi ir ļoti gudri, bet faktiski viņi maz nav tik gudri. Ja ir tukši vārdi, tad es iesaku drīzāk vērsties pie darbības. Jūs ziniet, ir viena latviešu izrāde, visslavenākā latviešu izrāde droši vien 100 gados. Ir izrāde bez vārdiem. Garā dzīve, kāds to ir redzējis? Brīnišķīgi izrāda par pieciem ļoti veciem cilvēkiem. Fantastisks eksporta materiāls. Ļoti veciem cilvēkiem jau tādu nevaru saprast. Jūs saprotiet tikai to, kas notiek uz skatuves. Jūs dzirdiet kaut ko, bet tas viss stāsts tiek izstāstīts caur kustību, attiecībām, lietām, ko mēs redzam, ne caur vārdiem. Tie vārdi tajā mirklī nav svarīgi. Un tas, ko dara, kad runā, ir baigi svarīgi. Es, piemēram, pašlaik iestudēju Godo gaidot. Tur ļoti bieži replika, es eju. Pēc tam ir remarka, viņa nekustas. Un ļoti interesanti ir tas, ka aktieris, kas saka, es eju, viņam vienmēr notiek šis, es eju. Man jāsaka, tu nedrīkst kustēties. Viņam ir sev jāpārmāc, ka viņš nekustēsies par spīti tam, ka vārdi ir es eju. Ir arī vārdi, kas sāp. Piemēram, jūs ziniet, rietumos ir vārds, ko skolotājs nedrīkst teikt bērnam. Jūs ir nekas, tas varētu būt. Skolotājs rietumos nekad nesaka bērnam, tu esi stulbs vai tu esi slims. Es zinu, ka to saka šeit Latvijā. Un tas skolotājs to nesaka ne tādēļ, ka tāpēc, acīm redzot, tā nevar teikt, nevajag teikt tāpēc, ka tas aizskatā bērnu pašcieņu. Bet ir vēl viens iemesls, un tas ir zinātnisks. Pētījumos ir pierādīts, ka ja tu visu laiku kādam saki, tu esi stulbs vai tu esi slinks, viņš kļūst stulbāks un slinkāks, nevis otrādi. Ja tu viņam saki, tu vari, es tev parādīšu, kā tu varēsi, kas drīzāk aizvedīs pie rezultāta. Protams, ka teātrī mēs zinām, ka vārdi var arī šausmīgi aizraut cilvēks, ka var izmainīt pasauli ar dažiem ļoti spēcīgiem vārdiem, un tie vārdi, ko mēs meklējam. Bet bieži mēs redzam, ka tie vārdi varbūt, pat atkal nav tas vārds, bet tā ir tā darbība. Jūs zināt, ka mana specialitāte ir Rainis un Aspāzija, un Aspāzija, piemēram, arī ir fantastisks piemērs tam, ka teātris var mainīt pasauli. Varbūt tā kā tagad kino, Argals liek piekšā, kā kino to varētu arī tagad. Bet viņas slavenākā lūga Sidrabs Šķidrauds ir mirklis, kad viens personāžs vaicā, kas ir visu nelaimu cēlons? Un Guna rāda uz karalu un saka tur. Un šis tur izsauc 5. Gadu revolūciju. Nu, kā viena daļa, viņš katrā ziņā veicināja visu 5. Gadu revolūciju. Šis žests tur ir visu nelaimes cēlons. Atkal vārds plus žests. Es paskatījos, kā beidzās, teiksim, ka man ir baiga labie vārdi. Un es ļoti nesaku, vai saulainās tāls visu laiku izsaukt cilvēkos. Bet es paskatījos, kā beidzās uguns un nakts. Pēdējās trīs replikas ir, runā spīdoli, viņš saka, vēl cīņa nav galā un nebeigsies, tev lāčplēsi spīdola palīgā ies, un tad ir balsis. Vai mani mīļie, kā pēdējais, vai mani mīļie. Es teiktu, iedomājos, ja jūs teikt, un nākam trešdien būs nākamā sapulce, un pēc tam kāds teikt, vai mani mīļie, kas ir tas efekts, ka pēdējais teikums ir šausmīgi svarīgs. Es varbūt nogriezīšu šo pēdējo teikumu un likšu kā pēdējo teikumu, tev lāčplēsi spīdola palīgā ies. Tagad pirmais mēs saprotam, ka spīdola ir tikai viena. Nu, okay, varbūt viņa ir liels simbols, bet teiksim, ka viņa ir tikai viena. Viņam vajag acīm redzot palīdzību. Ko viņa tagad darīs? Viņa arī liekas tur atvarā un cīnīsies ar melno bruņinieku.
Vai teiksim, ka viņa ir liels helikopters un kaut kāds Uzi, un viņa ies viņam palīgā, bet kas ir, ka tanī mirklī viņai uzkrīt meteorītes? Un tad būtu arī atkal viss galā. Citos vārdos, atkal ar darbības var iznīcināt šo skaisto vārdu efektu. Man patīk tie vārdi, vēl cīņa nav galā un nebeigsies, jo tā tomēr ir atvērta sistēma. Un katrs no jums tad var ielikt sevi tur iekšā un domāt, jā, es piedalos cīņā, es nepiedalos cīņā. Man balvas pirms mēs sākām runāt, man teica, ka ir, ka mēs runājam par to, ka ļoti labi ir, ja ir maz vārdu. Un tas patiešām ir viens no lielām gudrībām sakarā ar vārdiem. Vārdu lielākais trauks ir klusums. Ja viens aktieris neteiks būt vai nebūt, tas ir tas jautājums. Viņš vienmēr teiks būt vai nebūt. Tas ir tas jautājums. Un es faktiski vēl redzēju ļoti slavenu aktrisi, varbūt kāds ir zina, Maggie Smith. Jūs viņu zināsiet no Harry Potter. Viņa, kā viņa panāca, ka ar vienu vārdu milzīgs teātris smējās uz nebēdus. Dēļ vienu vārdu. Un tad es vienā stāstā, kur viņa spēlē, viņa ir aprecējusies otro reizi, aiziet uz medusmēnesī un tur satiek pirmo vīru. Un ir skaidrs, ka faktiski tas pirmais vīrs viņai vēl patīk. Un viņš vaicā, kā sauc tavu otro vīru. Un tā ir, ko Maggie dara? Pirmais viņa neko nedara. Viņa klusē. Un tad viņa pavēršās uz vienu klusu, tad viņa paskatās uz vīru pirmo un saka Viktor. Un tas Viktors, tas viens vārds, ja te ir kāds Viktors, ziniet, tas nav tas Viktor dēļ, ka mēs smējamies tā klusuma dēļ. Tāpēc, ka viņš sagaidīja to mirkli, kādu pateikt. Tas arī ir kaut kas par vārdiem, kas man uzkrīt Latvijā, ka Latvijā, latviešu teātri nevar pārtulkot vārdu timing, kas ir ļoti svarīgs teātri praksē angļu, lielā angļu valodas pasaulē. Timing. Kaimiņš nozīmē, ka tu jūti, kurā mirklī vajag kaut ko pateikt. Jo ja tu teiksi par vēlu vai par agru, neaizies. Par to Viktoru es vēl gribēju pastāstīt. Tie, ziniet, ja jūs esat komiķis Amerikā, iedomājieties, cik daudz jūs varat pelnīt, ja jūs esat labs komiķis. Miljoniem cilvēku jūs grib redzēt. Un tāpēc arī komiķi ļoti daudz runā par to, kāpēc kāds smējās, kurā mirklī viņš smējās. Varbūt, ja es teiktu mazāk, viņš smiesies vairāk. Komiķi ir arī izlēmuši ne tikai, ka ir smieklīgi vārdi, bet ka pat burti ir smieklīgi. Un tas smieklīgais burts ir arī šeit, tas burts kā. Burtu kā uzskat par vissmieklīgāko burtu alfabetā. Es mēģināju izdomāt, vai arī latviešu valodā tā ir, ka kā ir smieklīgs burts. Nu, kāpos ir smieklīgs vārds, bet teiksim krīze, nezinu, ķibele, kāpēc, bet ir viens vārds latviešu valodā, kas man ļoti patīk, kas vienmēr pieliek visam punktu. Un viņā ir divi kā. Un tas ir šis vārds. Tas ir priekškars. Paldies, ar to es arī beidzu.